Tristeza, as reitem. Nu labi, vēl ir vajag, bet tas nav viens no rīt pārādījumiem. Kā vēl netbūt? Tad spiešana, spieš kaut ko citu. 7 kilometrus. Savās rokotēs izzināju, kas Viks, jums tur ir sprīts galvenais, es sapratu, ļoti ātri vajag to izdarīt, tur par jums kalniem nedaudz arī uz tās vajagās, kas to sagatavot, tāpēc vajag to, ne, vēl, mazāk, 7 kilometrus, vēl, 4, vēl padāvot, pamaz, 3, redz kā mēs zinām vismaz ciparus, 7, 4, 3, 2, ne, pareizā atbilde 3000 metru, nu, kas vēl varētu būt pa pārpumu, labi? Vēdara prese. Ļoti pareizi. Būtu